Pasaki to skaļi studijā tautā mīlētie grupas apveceļš dalībnieki. Nu, Jānis atsaucās uz vārdu apveceļkungs. Apveceļkungs. It's me. Kāds bijis Jāņa Krūmiņa un Armanda Leimaņa lielākais pārbaudījums? Man bija viss ribas pārlost, liels pārsis. Vīru harizma un humors aizrauja pozitīvu emociju virpulī. Uzbrauc augšā kā jauns cilvēks. Nopras kā vecs vecs. Par ko viņi vēlas teikt paldies viens otram? Es pat nezinu, vai tu ar kādu citu cilvēku esi tik ilgi bijis kopā. Skaties un uzzini. Pasaki to skaļi. Trešdien 9:00. 360 TV. Un skaties visu dienakti 1188 LV. Tagad arī ziņas, izklaide un video.